Siguldā šobrīd noskaņojums kā pie apvērsuma, pie domas sapulcējies aptuveni pussimts cilvēki, kas skaļi pauž savu nostāju atbalstu pašreizējai domas priekšsēdētājai Līgai Sausiņai. Tepat arī vismaz 5 policijas ekipāžas ar bākugunīm. Līga! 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 Līga Sausiņa ir īstajā vietā, ļoti atsaucīga. Ļoti strukturēta, iedzīvotāji iemīļota. Nu, viss, kas priekšsēdētājiem vajadzīgs, harizmātiska. Komandas biedri, kas ar viņu kandidēja vēlēšanās, ir iekārojuši viņas krēslu. Mēs tā uzskatām. Nodevība. Tā arī var raksturot savādāk nekādi. Savēja uzmeti savējos. Jāteic, liela daļa šiem mītiņu dalībnieku ir pašvaldības darbinieki. Līgas Sausiņas atbalstītājs vilpieni un saukļi bija dzirdami arī caur domas sēžu zāles logiem, bet tas neaturēja deputātus izteikt bijušajai priekšsēdētājai neusticību. Kad 14 deputātiem balsojot par un 5 deputātiem pret, 5 deputāti pret Mārtiņš Zīvecs, Rudolfs Kalvāns, Ņina Balode, Līgas Sausiņa, Jānis Trautmanis, ir pieņemts un attiecīgi ir pieņemts atbrīvot no Siguldas novada pašvaldības priekšsēdētāja amata Līgas Sausiņa un lēmums tā ir spēkā ar tā pieņemšanas brīdi. Paldies! Galvenās pretenzijas deputātiem bija pret Līgas Sausiņas vadības stilu. Tas esot ļoti autoritatīvs, vienpersonisks, nerēķinoties ar pārējo komandu. Piemēram, ar jaunā budžeta projektu deputāti iepazīstināti tikai nesen. Domas priekšsēdētājas atstādināšanu pieprasīja arī abi viņas vietnieki. Tiešām šie apgalvojumi gan par autoritīvo stilu, gan arī par komandas darbu un tas, kāda informācija bija pieejama arī tiem pašiem vietniekiem, tā tiešām nav melota. Izrādās tomēr ir bijusi aizmuguriska vienošanās un politiskas intrigas. Vēlētāji ir uzticējušies, devuši mandātu šim sarakstam strādāt iedzīvotāju labā. Tā vietā daži kolēģi izvēlējās citu ceļu. Nevis strādāt komandā, nevis diskutēt, runāt par varbūtēji problemātiskiem jautājumiem, bet aizmuguriska vērt intrigas. Jaunu priekšsēdētāju Siguldas novada deputāti no savu vidus plāno izraudzīties 8. Februāra kārtējā sēdē. Savukārt Līga Sausiņa turpināšot darbu kā ierindas deputāte un veidošot jaunu komandu, ar ko startēt nākamajās pašvaldību vēlēšanās. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Siguldas.